palika tāda rūgtuma garša, jā, neizmantojam daudz iespējas. Pirmo puslaiku vispār ļoti švaki nospēlējām. Man liekas, tik švaks šo sezonu neesam spēlējuši. Domā, tas ir tā Rīgas derbi ietekme nedaudz? Es domāju, arī, jā, parasti tādas spēles atņem tādu emocionālo, nu, ir tas emocionālais pacēlums un tev kaut kur emocijas pazūd, tā kā mums tā spēle ir, tad nesen pat bija. Laikam nepaspējām tā psiholoģiski bišķiņi, laikam atiet pēc tās, kaut kāda eiforija varbūt bija iestājusies. Nu, tagad, ja pastāst tabulā, jā, neviens jau neatcerēsies, bet, nu, gribētos pārliecinošāk šitā te nospēlēt tās spēles. Tomēr vēl ir iespēja cīnīties par čempionu titulu un būt ļoti, ļoti rūgt pazaudēt punktus šodien. Nu, tas vienmēr ir mērķis, jā, neielaist vārds un lai komanda iesipēcies pēc vairāk.